Šajā uzdevumā mums jāparāda, ka izliekto 2012 stūri nevar sadalīt 200 izliektos 12 stūros. Un, lai to parādītu, mēs izmantosim tādu plaši zināmu teorēmu, ka jebkuram n stūrim izliektam iekšējo leņķu summa ir n mīnus 2 reizes pi, kur vai nu reiz 180 grādi. Tātad 3 stūrim būs 180 grādi, 4 stūrim 360 grādi, jeb 2 pi, 5 stūrim 3 pi un 12 stūrim, teiksim, 10 pi. Tātad 12 stūrim iekšējo leņķu summa ir 10 reiz pi. Un ja mēs apskatīsim, ka mums to dažādo 12 stūru ir pavisam 200, tad viņi var, protams, būt novietojušies dažādi. Ja, teiksim, šeit ir tas lielais 2012 stūrs, un šeit ir dažādie gabali, kuros mēs esam viņu sagriezuši. Varbūt, ka mēs griežam viņu tā vienkārši, vai arī tie gabali kaut kur iekšā satiekās. Mēs redzam, ka ir divu veidu punkti. Ir tādi, kuri virsotnes atrodas daudz stūrim iekšpusē, un ir tādi, kur virsotnes, 12 stūra virsotnes atrodas uz lielā 2012 stūra ārējās kontūra. Tātad šeit ir 2012 stūris, un katrs no tiem gabaliem ir 12 stūris. Nu, un mēs redzam, ka visu šos iekšējos leņķīšus saskaitot kopā, šo leņķīti saskaitot kopā ar šo leņķīti, un tā tālāk, viņu te ir pavisam tātad 200 reiz 12, visu viņu summa, noteikti ir vismaz tikpat liela kā visa 2012 stūra iekšējo leņķu summa, jo ir daži leņķīši, kas var atrasties te pa arī iekšpusē. Līdz ar to mēs varam parādīt, ka visu 212 stūru iekšējo leņķu summa ir vismaz 2012 stūra iekšējo leņķu summa. Jo katrs no 2012 stūra iekšējiem leņķiem noteikti kaut kur tiek pieskaitīts kādam no tiem 12 stūriem. Un ļoti var gadīties, ka pat vairākiem, ka, ja teiksim, šeit ir kaut kāda virsotne, tad daļa no tā leņķa tiek pieskaitīts pie viena no tiem 12 stūriem, daļa no tā leņķa tiek pie cita pieskaitīta. Kāpēc te ir vārdiņš vismaz? Tāpēc, ka visu 212 stūru visu iespējamo leņķu summa varētu būt lielāka, tāpēc, ka daži leņķi vispār atrodas kaut kur, varētu atrasties kaut kur iekšpusē. Līdz ar to mēs parādām, ka tiem visiem 212 stūriem iekšējo leņķu ir 200 reiz 10 reiz pi, ka to ir jābūt vismaz tikpat daudz, cik 2012 mīnus 2 reiz pi. Līdz ar to esam parādījuši, ka 2000 reiz pi ir vismaz tikpat liels kā 2010 reiz pi. Nu, un šī ir pretruna. Patiesībā mēs redzam, ka ar tiem 212 stūriem nepietiek, tāpēc, ka viņiem to iekšējo leņķu summa ir pārāk maziņa. Un visus 2012 stūra iekšējos leņķus ar viņiem aizpildīt nevar. Protams, tiklīdz, kā mēs nedaudz atvieglotu uzdevumu nosacījumus un pieļautu, ka mums ir 2001 12 stūris,
Tad sagriezt jau varētu, tāpēc kā mēs varētu paņemt to lielo 2012 stūri, nu, un, teiksim, griezt viņu šādās te šķēlītēs. Un pieņemsim, te ir 11 maliņas atstāt, un te ir viena iekšējā mala, te atstāt 5, te 5, un te arī viena. Un tad jūs varat pārliecināties viegli, ka, ja jūs šādā te veidā ar tādām diagonālēm griezīsiet šķēlītēs, tad iegūsiet, kā būs pa vidu, būs jums 199 12 stūrīši, no kuriem katrs pārklāja 5, 5 malas augšā un 5 malas apakšā, plus vēl būs 2 12 stūrīši galos, no kuriem katrs pārklāja pa 11 malām. Līdz ar to jūs iegūsiet, kā te ir 1990 plus 22, kas ir tieši 2012. Līdz ar to mēs esam parādījuši, ka ne tikai nevar sagriezt 212 stūros, bet ka vienmēr varēs sagriezt 201 12 stūrī. Tātad mums tieši viena 12 stūrīša pietrūkst.